Jaunā gada rītā daugavpiliešus sagaidīja dabas sarūpēts pārsteigums. Zemi un kokus biezā kārtā klāja kupla sniega sega. Šādi laika apstākļi saglabājās vairākas dienas, kamēr kāds labprāt izmanto retu izdevību un devās baudīt ziemas prieku, slidinoties no kalna ceļot sniega virs un vērojot gleznainus dabas skatus, pilsētas komunālie dienesti steidza sakārtot apsnigušos un aplidojušos ceļus. Daugavpils autoceļu uzkopšanā ir iesaistītas 9 tehnikas vienības. Brigāde 1. Janvāra rītā uzsāka darbu uzreiz līdz ar snikšanas sākumu. Darbi īpaši intensīvā režīmā turpinājās līdz 3. Janvārim, kad snikšana mitējās. Uz šo brīdi faktiski visi pilsētas ceļi, kur ir paredzēta uzkopšana, ir sakārtoti. Ielu uzkopšana notiek saskaņā ar laikapstākļiem un normatīvajiem aktiem. Mainīgos laikapstākļos prioritāri tiek tīrītas un apstrādātas ielas, pa kurām kursē sabiedriskais transports. Ceļu posmi ar lielāku slīpumu vajadzības gadījumā tiek apstrādāti vairāk kārt. Kad šo ielu apstrāde ir pabeigta, tehnika virzās uz ceļiem ar mazāku kustības intensitāti. Trotuāru uzkopšanas sniegšanas laikā sākas 4:00 no rīta, lai līdz 7:00 būtu apstrādātas ietves ar lielu gājēju intensitāti. Pēc sniegšanas beigām pilsētas centrā trotuāri tiek uzkopti 4 stundu laikā. Trotuāri gar maģistrālajām ielām 6 stundu laikā, bet pārējās mikrorajonu ielas 12 stundu laikā. Iedzīvotājiem ziemas periodā jāņem vērā laikapstākļi ceļa seguma stāvoklis un jābūt uzmanīgiem. Autovadītājiem jāsamazina ātrums, jāpalielina distance, kā arī obligāti jāseko līdzi tam, lai autoriepām būtu atbilstošs protektors. Atbildīgie dienesti aicina visus ar cieņu izturēties vienam pret otru un neradīt šķēršļus uzkopšanas tehnikas darbam, lai tāpēc iespējas ātrāk un kvalitatīvāk varētu sakārtot mūsu pilsētas ielas, padarot tās drošas gan braucējiem, gan gājējiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.